Kopš 15. jūlija oficiāli atklāta vilku medību sezona, taču pāris dienas pirms tam Ošupes pagasta zemnieku saimniecība Zīles piedzīvoja pamatīgu vilku uzbrukumu savam šķirnes aitu ganāmpulkam. Nokoda un ievainoja 74 dzīvniekus divās naktīs. Svētdienas naktī es vēl biju pārbaudīt elektrisko ganu, samainīju akumulatoru un pārbaudīju, vai viss kārtībā ganam, viss vēl bija kārtībā, bet tad nākošajās naktīs, principā varbūt pat divās, vilks ir ticis iekšā šim ganam pāri, ja, un bija nopostījis, tā nokostas bija kaut kādas 24 aitas un kaut kādas 28 bija aizkostas savainotas tā, ka viņas principā arī nebija iespējams viņām dzīvot. Pēc pirmā uzbrukuma izsauktā medību koordinācijas komisija, kas apsekoja aitu bojājas vietu, konstatēja atkārtotu vilku uzbrukumu, kā rezultātā tika dot atļauja pirmstermiņa medībām, taču bez rezultāta. Nākošajā dienā gan bija vednieks viņa pamanīja, bet viņš patraucēja mašīna, kas brauca garām un īsti nevarēja viņu arī nomedīt. Nu, un visu šīs dienas jau esmu sazinājies ar medniekiem un bez panākumiem nevar viņus sameklēt. Un tā mēs arī dzīvojam tādā pusstresā, kad nevar saprast, vai kā tālāk darboties. Tagad aitas vakaros tiek dzītas mājās no rītiem atkal uz ganībām, kas ļoti patērē šobrīd saimniecībai tik nepieciešamo darba laiku. Tāpat vairākas dienas pagājušas novācot bojā gājušo dzīvnieku ķermeņus, kā arī kārtojot dokumentāciju. Tā kā pārsvarā cietis šķirnes ganāmpulks, pēc medību komitejas protokola zaudējumi lēšami aptuveni 15 000 eiro apmērā. Tas noteikti saimniecībai ne tikai šogad būs kaut kādas zināmi zaudējumi radušies, bet šeit ir nokosti potenciālie jaunās mammas, kam būtu jāstrādā 5 gadi, nu, un tad tie neiegūtie ieņēmumi ir vēl lielāki nekā, teiksim, tie tūkstoši. Taču, kā piebilst saimnieki, līdz tek uz tam piedzīvots arī naudā nemērams morālais zaudējums. Puišiem lielajiem bija jāpalīdz tētim, un, man liekas, viņiem uz psiholoģisko ļoti ir iespējas atstāts. Tāpat puikas vienkārši manīja pēc numuriem, kad ir nokostas mīļākās aitiņas, un tās asaras lielās, un tāpat meitiņai ziemā, kad braucām lopas barot ūdeņus liet, tad meitiņai viena aitiņa bija ļoti īpaši mīļa kā zirdziņš, un redzēja, ka tieši tās aitiņas nav. Lai arī saimniecībā tiek veikti visi preventīvie pasākumi, vilkam šoreiz par šķērsli nav bijis nekas. Savukārt saimniekam aizsargāt ganāmpulku ar bīsiliedz medību likums, kurš, kā skaidro zemkopības ministrija, izstrādāts balstoties uz mednieku, lauksaimnieku, dabas organizāciju un citu ieinteresēto pušu ieteikumiem un prasībām. Jebkura savvaļas populācija ir jāregulē. Vismaz tajā vidē, kur grib dzīvot un grib saimniekot cilvēks, populācijas ir jāregulē un jāuztur visām interesu grupām pieņemamā blīvumā. Neviens nevar prasīt to, lai kāda suga tika iznīcināta pavisam. Nekādā gadījumā tas ir nepieļaujami. Katram aitkopim, katram lopkopim, katram, teiksim, tā meža īpašniekam ir jāveic preventīvie pasākumi savu īpašumu aizsardzībai. Jo pat, ja tie dzīvnieki būs minimālā skaitā, ostīm vienalga būs, ja nebūs veikta šī prevencija. Ir jautājums par viņu apjomu. Protams, ir diskusijas par to, cik to vilku tajā mežā ir, vai mēs medījam pietiekami, vai mēs nemedījam pietiekami. No, tas ir jautājums, pie kā šobrīd tiek strādāts. Tikmēr zemnieki cieš zaudējumus, arī kompensācijas par šāda veida zaudējumiem nav paredzētas. Diemžēl dažādu iemeslu dēļ zīļu ganāmpulks nav bijis arī apdrošināts. Šajā situācijā arī, ja mūsu saimniecība būtu apdrošināšana, tas nemazinātu to, ka tie dzīvnieki būtu dzīvi palikuši. Viņi vienalga būtu vilks pastrādājis tos postījumus. Līdz ar to, nu, būtu tomēr tas jāpārskata tas vilku populācijas blīvums, kāds ir, ja, jo, un jārēķina arī tomēr tās teritorijās, kuras, teiksim, ir īpaši bīstamas aitkopībai vai dažādām, teiksim, nozerēm, ja, jo mums blakus šeit ir ļoti netāli, ir Teiču purvs, ja, ir Lubānas mitrājs, kur ir ļoti pateicīgas vietas šādiem te plēsējiem. Kā skaidro zemkopības ministrija, lai ierosinātu likuma grozījumus, nepieciešami statistikas dati, kuri šobrīd neatainojot valstī esošo patieso situāciju. Aitkopi padalās viens ar otru. Ja ir tiešām, teiksim, tā liela apjoma gadījums un sāpīgas gadījums, tad, protams, tiek arī maz informācijas līdzekļiem, bet ārkārtīgi negribīgi notiek šī valsts meža dienesta informēšana. Jo liepkuras grozījumus, lai varētu pieņemt, lai viņus varētu pamatot, ir jābūt skaitļiem par konkrēto situāciju. Diemžēl, šo skaitlisko informāciju ir ārkārtīgi vāji. Ne par katru
katru gadījumu tiek paziņots. Ne katrs gadījums ieiet statistikā, un līdz ar to šī skaidriskā informācija kā pamats kaut kādiem grozījumiem un aktivitātēm ir diezgan vājš. Ir tā, ka bieži vien postījumi notiek tagad jūlija, augusta sezonā, kad ir ļoti paši aizņemti, un ja tie postījumi nav ļoti lieli, nu īsti arī bieži vien ir grūti atšķirt, vai tas ir vilks vai suns tos postījums ir izdarījis. Jā, nu šobrīd, kad ir medību tā komisija, kad atbrauc viņi, nu tas tomēr kaut kādā veidā rosinās uz priekšu ieskat, saimnieki arī sāks vairāk ziņot, un tad beidosies kaut kāda statistika, jo nu, zemkopības ministrija skaidro, ka īsti vilku problēma tā nesot Latvijā, ja, bet nu, nu, tas postījums ir diezgan liels, jā, un ja vēl tie laikapstākļi šogad, kā agras pavasars, jā, ir kāds agrāks metiens, tad noteikti viņš, tie vilcēni viņi sāk jau daudz ātrāk jau apmācīt mazos. Un arī jārēķinās ar to, kad ir samazinājusies viņiem dabīgā barības bāze. Pēdējos divos, trīvos gados ir pēc cūku mēra ļoti stipri izmirušas meža cūkas. Ja? Un līdz ar to viņiem vairs nav arī tās dabīgās barības, ko ēst. Un, nu, viņi nāk uz tādiem, ja, uz aitu, ko vieglāk ganāmpulkiem, ja, kur dabūt. Mums ir Šķirnes Latvijas tumšgalvi aitu ganāmpulks. Kopā bija 520 aitu, tagad redzēsim, cik paliks. Vilkiem ir saudzēšanas laiks, bet laukos dzīvojošajiem. Tā mazliet retoriski, bet ar sāpi jautā ošu pieši. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.